Re, viss ēters ir te! Topošajā patvērumu meklētāju izmitināšanas vietā Liepnā Alūksnes novadā nākotnē varētu izmitināt, piemēram, no Baltkrievijas režīma bēgošos. Tā tiekoties ar vietējiem iedzīvotājiem, skaidroja iekšlietu ministre Marija Golubove. Vajadzības pēc šādu papildu vietas radās pērn, kad uz Baltkrievijas robežas pieauga migrantu skaits no austrumiem. Daļa no viņiem Latvijā lūdza arī patvērumu. Šī gada sākumā tika paziņots, ka Liepnā Alūksnes novadām vedos patvērumu meklētāju centra filiāli. Vietējie iedzīvotāji aizvien visai piesardzīgi uztver ieceri kādreizējās internātskolas kopmītņu ēku pielāgot šim mērķim. Ko viņi te darīs, ko viņi strādās? Tukša vieta. Teiksim, mums jau būtu Liepnai labi, ja tu saremonti, tu sataisītu. Bet nu bēgļu puses. Ko darīt dzīvot, kā viņi iztiks. Prieks par to, ka būs sakārtotamā ēka būs neies zudumā. Un, protams, arī prieks par to, ka varbūt kādam būs darbiņš. Vienīgais aspekts, kas ir tās riska moments, ir no drošības jautājums, kā pie tā turēsies un kā tas viss paliks, jo mums, teiksim, policijas ieceriņam tātieniņi tālu. Drošības jautājums un potenciāli atšķirīgā bēgļu kultūra satrauc arī citus sanākušos. Man interesē drošība pirmkārt, kas būs ārābu tauta vai kas jāsaka un jāiepazīstina cilvēki, tāpēc, ka ārābu tauta nesakrīt ar mums, tā ļoti bīstamība var saskārties ar kādu vārdu izteicienu var būt. Iekšlietu ministra Marija Golubeva mēģināja klātesošos mierināt, ka Liepnā izmitinās tikai tos, kuri likumīgi ir lūguši patvērumu Latvijā, bet kuru izmitināšanai trūkst vietas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes pāraudzība esošajā centrā Mucinieki. Kas nav tādi, kas tā kā nāk cauri mežu, mēģina nelikumīgi nokļūt mūsu valsts teritoriju, kas tā, ka jūs redzētu kaut kur televīzijā, varbūt polija tur metā akmeņus uz robežsargiem un tā. Tādi cilvēki šādos centros netiek izmitināti. Tie cilvēki, kas brauca no Irākas un mēģināja no Baltkrievijas ienākt, mēs principā vairs viņus gandrīz neredzam pie mūsu robežas. Tagad ir ļoti maz mēģinājumi no viņu puses. Šeit varētu nokļūt, piemēram, tie, kuri vēlas patverties no Baltkrievijā valdošā režīma. Var gadīties, ka arī, ja tur situācija turpinās pasliktināties, tā iespējams, ka no turienes arī nāks patvērumu meklētāji. Cik noslogota varētu būt izmitināšanas vieta attālajā Liepnā, ministri gan nevarēja atbildēt. Kā liecina pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes dati, pašlaik no 400 vietām Muciniekos aizpildītas ir 108. Puķi RTV ziņām pastāstīja, ka vienīgā reize, kad centrā vietas trūka, bija pērnā gada augustā. Tas bija gan cilvēki no Baltkrievijas, gan cilvēki no Baltkrievijas robežas. Tad bija šāda situācija. Un daļa no patvērumu meklētājiem mēs izmitinājām arī iekšlietu ministrijas pāraudzībā esošajā ēkā Dzinteros. Tad arī radās iecere meklēt vēl kādu vietu, kur nepieciešamības gadījumā izmitināt patvērumu meklētājus. Pēc ilgiem meklējumiem izraudzītas telpas Liepnā Alūksnes novadā. Tur kādreizējās skolas interneta ēkā būšot 250 vietas. Lai namu pielāgotu nepieciešami vairāk nekā 800 000 eiro, kurus plānots rast Eiropas fondos. Plānots, ka līdz šī gada beigām būs pabeigti nepieciešamie remontdarbi un nākamgad šeit būs iespējams izmitināt patvērumu meklētājus. Iestādē būšot vismaz 5 līdz 10 darba vietas vietējiem iedzīvotājiem. Laura Jansone, Envats Maskovskis, Vidzemes televīzija.